Papildus spēles džokers, pirmais cipars 6, otrais 5, trešais 3, ceturtais 6, piektais 1 un sestais, kas ir arī papildus skaitlis, 3. Šovakar papildus spēlē džokers lēmējuši kupona numura cipari 6, 5, 3, 6, 1, 3. Un nu ņemat rokās savas uz šī vakara izlozes reģistrētās Latloto 5 no 35 izlozes kvītis, jo tūlīt Lototrons izlozēs tos 5 skaitļus, kuri bija jāatzīmē, lai šovakar pretendētu uz teju 33 tūkstošus eiro vērto Latloto uzkrājumu. Ja sakritīs arī jūsu izlozes kvītīs norādītais un tikko izlozētais papildu skaitlis, tad varat lēmēt šī vakara lielo laimestu 132 859 eiro. Vēlu veiksmi! Latloto pirmais skaitlis šovakar ir 14, otrais 6, trešais 32, ceturtais 16 un piektais 29. Šī vakara Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi 6, 14, 16, 29, 32 un papildu skaitlis šovakar ir 3. Bet, ja piedaloties skaitļu izlozēs atzīmēt arī dalību papildu spēlē Džokers 7, tad pretendēt ne tikai uz attiecīgās izlozes laimestu, bet arī uz Džokers 7 750 tūkstošiem eiro, lai izdodas. Papildu spēles Džokers 7, pirmais cipars 8, otrais 5, trešais 3, ceturtais 0, piektais 4, sestais 8 un septītais 8. Papildu spēlē Džokers 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 8, 5, 3, 0, 4, 8, 8. Kā tad šovakar veicies mūsu izložu dalībniekiem? Jūsu uzmanībai Latloto izlozes rezultāti! Un Latloto 5 no 35 lielais laimests uz nākamo izlozi.